Skatītāji, pieslēdzamies mēs Ilves sportrumam, kur tūlīt tiks aizdīt spēle LV Floorball līgā starp Ilva Avad komandām un Liepājas Kurši. Polis, Ervits. Piespēl Bušam un vārti, 1-0, Raitis Bušs atklāja rezultātu šajā spēlē. Un ne tikai spēlē, bet arī viņš atkrājis savu kontu šajā sezonā. Tie Raitim Bušam ir pirmie vārti šajā sezonā. 1-0, ļoti ātri liepājniekiem ir izdevies izvirzīties vadībā šajā spēlē. Skaisti izspēle un Raitis Bušs tātad gūst savus pirmos vārtus šajā sezonā. Pārspārts Ulis Ansbergs, atzintavoši Ervits, piespēlē Patrikam Bliskam. Skaisti Patriks Bliska tur nomāna pretinieku Tomu Zalmani. Un tiek atdota piespēle vārtu priekšā Bušam un Bašs pārspēja Ulis Ansbergu. 1-0. Tātad Patrikam Bliskam tā ir trešā rezultīvā piespēle šajā sezonā, sastais rezultivitātes punkts. Ļoti interesanti, ka tiek aizdīta šīs spēles, piemēram, jā. Un tagad labi iespēja un vārti. 1-1. Irlavnieki izlīdzina rezultātu šajā spēlē. Toms Zalmanis ir vārtu autors, Tomam tie ir otrie vārti šajā sezonā. Kad nospēlēts 5, mazliet vairāk minūtes. Irlava Avant izlīdzina rezultātu savās mājās, pārstāts arī Normans Krūmiņš pirmo reizi šajā spēlē. Toms Zalmanis ir vārtu autors. Skatāmies šeit Kristaps Kazlovskis parādīja, ka metīs. Un atdeva skaistu piespēlu Tomam Zalmanim un atlika tikai Zalmanim trāpīt. Nepaspēja pārvietoties tā, kā gribēja Normans Krūmiņš. Un rezultāts ir izlīdzināts šajā spēlē 1-1. Ieskatās vēsturē un vārti 2-1. Irlava pirmo reizi izvirzās vadībā šajā spēlē Tomas Alksniņš. Jaunais uzbrucējs, Kuldīgas floorbola skolas audzēknis, gūst savus otros vārtus šajā sezonā. Tā kā viņš atkārto savu rezultātu sniegumu LV Floorball līgā, jo pagājušajā sezonā viņš noslēdz sezonu ar 3 punktiem. Tagad arī viņam ir 3 punkti. 2-1 ir labi var vadībās, kad mēs par Tomu Zalmaņu piespēle. Un skaisti Tomas Alksniņš apgriežās, met pa vārtiem un pārspēja Normundu Krūmiņu. Ir labi Avant komanda otro reizi šajā spēlē. 2-1 ir labnieki ir vadībā. Nu, jāmeņa Liepājas Kuršiem izlīdzināt rezultātus tagad. Jā, tieši Lēvalds Akmeņlaukam. Akmeņlauks skaisti spēlē, Akmeņlauks ilgi ar bumbiņu un sako piespēlu un vārti! Sandis Lēvalds izlīdzina rezultātu šajā spēlē. Toms Akmeņlauks un likās, ka pat Sandis Lēvalds īsti tur neveica kustību. Tā vienkārši ļoti spēcīgi atlica pret viņu. Nu, tu redzēsim atkārtojumā šo te vārtu gumu. Un viss atkal sākas no jauna šajā spēlē. Sandis Lēvalds ir vārtu autors. Lēvaldam tie ir piektie vārti šajā sezonā. Un Akmeņlauks ļoti skaisti nospēlē. Jā, kļūdījos, tomēr Lēvalds ir veicis kustību. Ne, pat Lēvalds nepieskārās īsti, jā, bumbiņai. Bumbiņa neaizgaidīts Lēvaldam. Tā kā Toms Akmeņlauks ir vārta autors, tā vienkārši ne... Akmeņlauks. Un Lēvalds garām vārtiem. Un tagad iespēja un vārti 3-2. Liepājas Kurši panāk šajā spēlē. Skaists tur atlece bumbiņa pie... Medņa un Mednis gūst savus piektos vārtus šajā sezonā. 3-2, 3 minūtes līdz pirmā perioda beigām. Liepājas Kurši izvirzās otro reizi vadībā šajā spēlē. Tad pirmie atklāja Liepājas Kurši rezultātu šajā spēlē. Tagad periodiski jāpanāk. Izvirzam, ka Toms Akmeņlauks labi piespēlē Lēvaldam. Tieši garām lidoja, bet skaisti pret laukuma apmali. Tā atlec tieši pie Medņa un Mednis jau met pāri to. Un Ansbergam. Un drīz arī sanāca, tur atvairīja aizsardzību tātad Irlavas vienībā Ričardam Riekstenam to te bumbiņu. 15-4 ar 6 punktiem šajā spēlē atzīmējās Toms Akmeņlauks un Gustavs Griezīgs. Un vārti šeit tikmēr 4-2. Sandis Lēvalds panāk šajā spēlē. Trešais rezultivitātes punkts šajā spēlē jau Sandim Lēvaldam. Un divu vārtu pārsvars pirmoreiz kādai no komandām šajā spēlē.
Sands Lēvalds. Sandim Lēvaldam tie ir piektie vārti šajā sezonā. 11. rezultatāts punkts, tā kā viņam ir tieši par punktu šobrīd cik Kasparam Klameram. Redzam, pats skaists nospēlēja Lēvalds, apspēlēja tur Stančiku, izdarīja metienu, visu redzēja Ulvi Sandsbergs. 4-2 rezulta metiens, aktīvi tur stūrī cīnās, Jansons tur rīlos vienu no spēlētājiem. Tiltiņš Kasparu vārtu gūmu, Tiltiņam 3-4. Ir labinieki gūst vārtu, Tiltiņam tie ir trešie vārti šajā sezonā. Skaists vārtu gūmas Tiltiņa izpildījumā. Līdzīgs ļoti otrajam vārtu gūmam, kad precīzi Irlavnieku sastāvā bija Tomas Alksniņš. No tās pašas pozīcijas, gan arī skatāmies atkārtojumā šeit. Tiltiņš skaisti vārtu augšējā stūrī met. Priekšā bija Grots Krūmiņam. Negaidīgi Krūmiņš arī tik precīzi metienu no Tiltiņa. Tad Tiltiņam tas ir piektais rezultatīvs punkts šajā sezonā. Atgādi par šo pagājušā sezonas spēli, 3 minūtes līdz spēles beigām. Renārs Austrums panāca rezultātu, bet šeit Gruziņš izlīdzina rezultātu 4-4. Bet otrā perioda pēdējā minūtē Ričards Gruziņš uz savus sastos vārtus šajā sezonā. Kā jau teicu, kad tiek abas šīs Kurzemes komandas, nekad neko nevar zināt. 4-4. Rezultāts kļūst. Labs metiens Grūziņa izpildījumā. Labi tur vārtu priekšā nospēlēja Stančiks. Noslēdz redzamību Normanam Krūmiņam. 4-4 rezultāts kļūst. Ričardam Riekstiņam rezultīvu piespēlu šajā vārtu gūmā. Tātad skatās kā mazākumā. Viņš tika veiksmīgi galva un vēlreiz tādā situācijā kļūdas. Un tas arī atmaksājas 5-4. Irlavas komanda izvirzās vadībā šajā spēlē. Un Mariks Stančiks ir vārtu autors. Marikam tie ir sastie vārti šajā sezonā, 20. rezultātas punkts. Tātad rezultīvākais Irlavas spēlētājs izvirza vadībā trešajā periodā Irlavniekus 5-4. Otro reizi trešajā periodā šādā pašā veidā kļūdījās. Vispirms Zalmanim neizdodas realizēt, bet tagad gan Stančiks skaisti pūst vārtus. Kļūdījās tur ko Šervits. Normans Krūmiņš nav glābējis šajā situācijā. 5-4. Skatīsimies, kā tagad rīkosies Liepājnieki. Jāmēģi atspēlēties tagad. Gan un vārti 6-4 šajā spēlē panāk Renārs Stančiks. Renāram Stančikam tie ir trešie vārti šajā sezonā. Trešais rezultatīvs punkts. Un viņš panāk divu vārtu pārsvaru pirmo reizi savai komandai šajā spēlē. Jā, Irlava vēl nebija nekad šajā spēlē. Vadībā ar divu vārtu pārsvaru tagad tas notiek. Bet pats galvenais ir tas, ka turpinās skatiskais vairākums Irlavas komandai. Vēl 3 minūtes un vēl 3 sekundes. Skatiskais vairākums Irlavniekiem. Nāca tās būtuņi jāpat Normanu Krūmiņu. Ilgo vārtos 6-4. Stančiks, Kazlauskis Stančikam. Kazlauskis piespēle viltīga tur un bumbiņi ir vārtos 7-4. Otros vārtus šajā spēlē un šajā vairākumā būs trenārs Stančiks. Un 3 vārtu pārsvars ir tagad Irlavas komandai. Un vairākums turpinās 7-4. Ļoti neveiksmīgā brīdī, kad šis te noraidījums. Iepēc, ko šo mani redzam sākumā Stančikam neizots. Otro vai pat trešo metienu viņš gērējuši. Pirmais metiens ar otru metienu. Jā, Stančiks gērējuši vārtos šeit. Kazlovskis labi ierauda Gruziņu. Un Gruziņš Stančikam vārtu priekšā padod piespēli. Un ar otro metienu. Stančiks uz cevus otru. Tāpēc jā. Šo spēli, kas var mainīt ar visu, bet guva piektos vārtus, tos varētu nosaukt par uzvaras vārtiem. Tad apsveicam Irlavas komandu ar uzvaru 7-4.